Šīs ir pieci. Labvakar! Labvakar, jā. Par ko šodien raidījumā? Šodien tādas divas galvenās tēmas ir pludmales, volejbols un basketbols. Tās jau tās aktuālākās. Un ciemos mums būs Mārtiņš Pļaviņš un Haralds Regže. Kā arī centīsimies sazvanīt VF Rīga padomes priekšsēdētāju Edgaru Jaunupu. Runājot par basīti 54 pret 39 šobrīd Eiropas čempionātā Latvija-Grieķija. Sekosim noteikti raidījumu laikā. Līdzi spēlēji. Bet vienmēr jau tu nāc ar tiem top 5 notikumiem sākumā, tad nu aiziet tagad. Top 5 notikumi sportā. Pirmais šīs nedēļas notikums – Samelos un Šmēdiņš uzvar otro Grand Slam posmu pēc kārtas šoreiz Sočos. Finālā mūsu pāris ar 2-0 pārspēja ASV volejbolists Filu Dalhauseru un Nikolas Lusena. Jāatzīmē, ka turnierā mūsu pāris nepiedzīvoja nevienas zaudējumu, un šajā turnierā arī startēja vēl divi citi mūsu pāri, kur finišēja dalītajā 9. Vietā, Pļaviņš ar Regžu jau pieminētie un Sorokins ar Tomu Šmēdiņu. Sieviešu konkurencē 17. Vietu izcīnīja dalīja 17. Vietu izcīnīja Leci Ozoliņa un Jursone Sorokina. Kā mūsu otrais šīs nedēļas notikums ir US Open tenis turnīrs, un tā triumfētājs Novāks Džokovičs finālā. Novāks pieveica 5-kārtējo US Open čempionu Roger Federer ar 6-4, 5-7, 6-4 un 6-4. Džoko jau šis bija 10. Grand Slam tituls, un vēl kāds zīmīgs fakts, ka šis bija pirmais US Open vīriešu fināls, ko tiesāja sieviete Eva Asderaki, un jā, tieši tā. Citus Grand Slam finālus ir tiesājusi sieviete, bet tieši US Openā šis bija tāds pirmo reizi, jā, nebijis gadījums. Un tagad Džokovičs ar šo uzvaru ar 10 tituliem ierindojas 7. Vietā tituls kādu ziņā, un pirmais joprojām ir Rodžers Federers ar 17 tituliem. Es domāju, ka tuvākajā laikā neviens viņu nepārspēs. Trešais nedēļas notikums ir mūsu blaksvāģu pilots Kaspars Tupelis trešoreiz karjerā triumfē pasaules čempionāta kofertējumā, uzvarot Francijas Grand Prix posmā. Vienu posmu jau pirms sezonas beigām kopā ar Beļģi Etienu Baksu. Kasparam ir izdevies nodrošināt šo titulu, un pēdējo reizi viņš titulu izcīnīja Tālijā 2004. Gadā, tad pirms 11 gadiem, kad viņš kopā ar Danielu Williamsenu triumfēja. Un pēdējās trīs sezonās kopā ar šo te pārnietu Etienu katru reizi ir sanākusi tikai otrā vieta, un beidzot šī neveiksma sērija ir valsts un izdevies izcīnīt arī titulu. Kā mūsu ceturtais nedēļas notikums ir Aļona Ostapenko, kur ir iekļuvusi Kvebekas VTA turnīra ceturtfinālā. Otrajā kārtā Aļonai izdevās pārspēt amerikānieti Jessica Pegula, kas rangā ir ne tikai, bet 177. Pozīcijā ar 3-6, 6-2 un 7-6. Jāatzīmē, ka kļūdām bagāti bija šī spēle. Aļona atspēlēja 8 no 14 breakbungām, kā arī pati uzvarēja 7 no 10 break izspēlēm. Un viņai šo uzvaru izdevās izcīnīt pat ar 11 dubultu kļūdām. Pretiniecē bija tikai 6. Un nākamā mūsu pretiniece, Aļonas pretiniece, būs Paula Kanija, kas ir no Polijas, un rangā viņa ir 150. Vietā, tā kā arī tāds ņemams pretinieks Aļonai. Nu, novēlam veiksmi. Novēlam veiksmi, tieši tā. Un kā mūsu piektais nedēļas notikums ir Latvijas basketbola izlase, kas ir iekļuvusi Eiropas čempionāta labāko astotniekā. Astotē finālā sīvā spēlē, un tiešām tādu ļoti patīkamu basketbolu rādot spēju pieveikt Sloveniju. Ceturtdienu finālā ļoti cienīgi nospēlēja pirmo puslaiku, un lielāko puslaiku daļu atrodas vadībā, bet beigās, diemžēl Francijas spēlētāji parādīja savu meistarību, tīpaši Tonijs Parkers, kurš varētu teikt salauza spēle ar saviem pustālajiem metieniem, un tomēr beigās nācās piekāpties, bet jo šodien mēs cīnāmies, šobrīd jau noteikti cīņa par 5.-6. vietu, kas mums garantētu Rio kvalifikāciju, bet tomēr, ja mēs zaudējam, tas nozīmē cīņa par 7.-8. vietu, bet 7. vietu vienalga nokļūst Rio kvalifikācijā, tā kā jānavā laiks, un šobrīd rezultāts ir 39-56, tā kā es domāju, mēs esam diezgan labi priekšā, tātad. Jā, un mēs esam veikuši kopš otrās ceturtdaļas beigām 24-0 izrāvienu, tā kā, nu, kas ir noticis Grieķiem. Jā, īstenībā taču Grieķi bija viena no tādiem nefavorītiem, nebija? Nē, nu, bija pēc sastāvu, ļoti spēcīgs sastāvs, vairāk NBA spēlētāji, un vienmēr arī Eirolīgā spēlējušais spēlētājs pa nulis dominējis, bet, nu, kaut kas nav, kaut kas komandas ķīmijā nav. Tas tāpatās kā Horvātiem arī ļoti, ļoti labs sastāvs, bet spēle nekāda. Zikā jācer, ka kaut kas nebūs līdz pat spēles beigām. Nu, ir palikušas vēl 6 minūtes 3. ceturtdaļā, tā kā pārsvars ir ļoti zolīts, 17 punkti. Nu jā.
aktuālā intervija. Jānis Asars ir šeit un pie viņa ir ciemiņi. Jā, ciemiņi. Ir viena no labākajiem Latvijas pludmales volejbolistiem, pirmie Eiropas spēļu čempioni pludmales volejbolā, Mārtiņš Pļaviņš un Haralds Regis. Sveiki, puiši! Labvakar! Sveiki! Esat atgriežušies tagad no Soča posma Latvijā, arī nedaudz uzspēlējāt. Kā ir sanācis? Ir sanācis atpūsties? Praktiski nē. Mēs tajā sanācis pēdējā laikā ļoti daudz spēlēt un trenēties. Un, sezona iet uz beigām un ir palikušie daži turnīri, tā kā atpūtīsimies pēc tam. Un, bet treniņa procesa vēl rit un arī gatavošanās sacensībām, saprot? Protams, protams. Mums jau nav varianti. Mums ir tā kā jāiedzen pārējiem. Mēs tā kā jauna komanda priekš pārējiem, tā kā mums ir viņa jāiedzen un mums ir jātrenējās vairāk un jāspēlē arī pēc iespējas vairāk. Un līdz ar to mums ir tā samērā grūti, bet mēs nesūdzamies. Skaidrs. Varbūt pieķerties pie paša karjeras sākuma, kā jūs uzsākāt savus sporta gaidus un vai pludmales volejbols vai klasiskais volejbols bija pirmais un vienīgais sporta veids? Kā tev, Harald? Es sāku Daugavpilī un ar klasisko tieši. Un tieši pie pludmales volejbola pievērsās Mūrjāņās pie Aigara Birziļa. Kādā, Mārtiņ? Savas gaidus sāku Rīgas volejbola skolā pie trenera Andra Leita un pludmales volejbols bija teiksim, kā sastāvdaļa vasaras nometnes no tā klasiskā volejbola un tad arī pakāpenis kaut kā pārgāju nopietni līdz ar Aleksandru Samoilo sākam spēlēt junioros. Un tas bija tas brīdis, kad pludmales volejbols tā kā ņēma virsroku par klasisko volejbolu tev? Man viņš praktiski vienmēr ir ņēmis virsroku, jo priekš klasiskā volejbola es neesmu tik garš kā gribētos un lai kaut ko sasniegtu augstā līmenī klasiskajā volejbolā no Latvijas ar manu augumu. Bet ir, kā libero jau tu varētu spēlēt, ne? Jā, bet tas nav interesanti. Tas nav tik interesanti. Tu tikai dari melno darbu un tevi nekad nepamana un pamana vienmēr tie, kas gūstos punktus, bet pludmales volejbolā ir tikai divi un tad arī pamana to, kas dara melno darbu, to, kas iesit, tur pamana abus divus, tā kā tur viens bez otra nevar, tā kā tas ir daudz interesantāk un man kaut kā vairāk pie sirds. Un kā tev horāt, kurā brīdī tev pludmales volejbols ņēma virsroku pār klasisko? Varbūt tajā sezonā, kad mēs spēlējam U19 pasaulē un sākam spēlēt ar Raimandu Aboliņu. Un tā katru vasaru arī pievērsāmies pludmales volejbolam, bet pa ziemu spēlējam arī klasisko. Teici, ka tavs pirmais treneris bija Aigars Birzulis, tagad arī Aigars Birzulis. Vai tev pa ceļam ir bijuši kādi vēl citi treneri, vai Aigars tev vienmēr bijis? Nē, viņš nebija man pirmais, bet viens no labākajiem, jā. Viens no labākajiem? Jā. Jā, noteikti var pasveicināt arī savu treneri, jā. Pievēršoties varbūt jūsu treniņiem, kāds ir jūsu ierastais treniņa grafiks? Cik bieži trenējaties nedēļā vai varbūt vairākas reizes pat dienā? Nu, uz doto brīdi mēs tā kā sezona iet uz beigām mazliet mierīgāk, jo ir iekarājis nogurums, tad mēs mēģinām divreiz dienā trenēties un īpaši kamēr Latvijā vēl labs laiks izmantojam iespēju braucam uz Jūrmalu, tur trenējamies, tā kā šodien vispār ideāla diena nevarētu. Šodien laikam mēs jums norāvām treniņu, ne? Nē, šodien bija treniņš viss kārtībā, jā, vienkārši mēs treniņus pārsvarā plānojam vairāk no rīta un lai tad vakarā mēs varam katrs darīt tas, kas mums ir jādara ārpus sporta, jo sports nav visa dzīve, īpaši tad, kad mēs esam Latvijā, kad mēs esam ārzemēs, tad, protams, tad mēs esam 100% pakļauti sportam, bet Latvijā arī ir savu pienākumu. Bet cik tieši Latvijā sanāk tā pludmales volejbola sezona gara? Kurš varbūt tas mēnesis, kad var sākt spēlēt un kad parasti beidz spēlēt? Jo cik gara ir sezona Latvijā? Tas jau viss atkarīgs no laikapstākļiem, kad mēs esam sākuši... Ka kājas nesalst klāt pie smiltiņa. Mēs esam 1. aprīlī sākuši, pirms diviem gadiem laikam mēs bijām Ventspilī nometnē. 1. aprīlī mēs gājām ārā pa dienu un bija tikai kaut plus 12, bet tā kā nebija vējš un bija saule. Tad bija baigi labi, tā kā ja tad ņem to pa 1. aprīli un tagad noteikti būs, es pieņemu, ka varbūt līdz pat 1. oktobram, tā kā sanāk diezgan daudz vienkārši. Mums Latvijā ir tā, ka 1. aprīlī nevar atrast tā, ko kopā trenēties, un tāpat kā 1. oktobrī. Un varbūt ir kaut kādas vēl vietas, jūs Latvijā trenēties Jūrmalā, es saprotu, pareizi, pārsvarā. Jā, mums ir, nu, Jūrmalā, es nezinu, ir, tur ir ļoti labi majoros, ir sataisīt. Nē, nu jā, tur ir laukumi sataisīt, tur cilvēki par to ikdienā rūpējās, lai tur būtu viss kārtībā, un tur bez
bez mūsu treņiem tur ir daudz, daudz dažādu turnieru katru nedēļu, un tā kā tur ir visu laiku kaut kas notiek, un citur, es nezinu, tur, es nezinu, mums tas viss izdevīgākais, jo arī tur ir ļoti bieži ir vējš, un pasaules kausos bez vēja neiztikt, un, un tā kā tie tādi laikapstākļi, kad varbūt bez vējš, varbūt vējš, tur viss kaut kas varbūt, man liekas, ka tā ir tāda optimāla vieta, un mums arī ļoti izdevīgi. Un ja jūs jau braucat varbūt kādām treniņu nometēm arī ārzemēs, vai, vai tas tikai pašā ziemas sezonā? Vēl nav bijis. Nav bijis ar Martiņu vēl nē. Bet nē, varbūt šo sezonu? Nē, plāns noteikti ir nometni kādu uztaisīt, jo pēc iespējas vairāk trenēties ārā. Mēs esam pāris gadus trenējušies, teiksim, tajās zāles volejbola hallēs, un varbūt sezonas sākumā drusciņa pietrūks tas, kad mēs neesam trenējušies ārā ar, teiksim, citām komandām, un tad šogad mēs mēģināsim iet pēc tāda grafika, kad aizbraukt kādu nometu pirms pirmā pasaules kausa. Sportā arī tāda svarīga sastāvdaļa noteikti ir uzturs. Vai jūs pievēršat uzmanību savam uzturam vai pludmales volejbolistiem? Tas nav tik aktuāli. Kā ir Haralds? Mārtiņš tikko Haraldam iebakstīja. Nu, diezgan aktuāli ir, protams. Bet ārpus laukuma, protams, ēdam, ko gribam. Un, bet, McDonald's, jā? Jā, arī ir gadījums. Ārpus laukuma, uz laukuma nevar ēst visu, ko gribam. Bet tā sacensība režīmā, jā, vairāk ieturam tādas kaut vai diētas, un no saldumiem es vairāk atsakos arī, jā. Vai varbūt pludmales volejbolistam kaut kāda tāda īpaša ēdiena salīdzinot ar citiem sportistiem? Es grūti pateikt, zini, kā katrs cilvēks jau ir individuāls, nav jau svarīgi, ar kādu sporta veidu nodarbojies vai vispār nodarbojies ar sporta veidu, līdz ar to tev varbūt vairāk jāpazīst savus organismus, ir, kas viņam patīk, kas nepatīk, un vēl kaut kādas sporta veidu specifikas, jo mums ir tā, ja tu ilgāk gribi noturēties sporta veidā, tad jau par šīm lietām jāsāk domāt pēc iespējas agrāk, zini, kā tad... Mums ir tie piemēri, kas spēlē tagad amerikāņiem 43 gadi, viņš pasaules reitingā ļoti augsti ir, un nerunāt par Brazīlu, tur to Emanuela leģenda, arī 42 gadi, un no malas var redzēt, ka viņi par visām šitām lietām domā, un domā jau ļoti ilgi, un varbūt tāpēc viņi tieši ir tur, un mums arī tāds plāns ir. Tu tomēr svarīgi ļoti sastāvdēji sanāk uzturs. Jā, nu jā, ir svarīgi to, ko tu ēdi, jo... Labāk ēst ir to, kas tev ir noderīgs organismam, nekā vienkārši, teiksim... Pierīties tieši tā, jā. Šo sezonu sākāt spēlēt kopā pasaules tūrē, piedalījāties arī divos Grand Slam posmos, Long Beachā 25. vieta, Polijā 9. vieta. Kā kopumā vērtējāt startus tieši Grand Slam posmos? Varēja būt labāk. Varbūt tie man pirmie starti, un Amerikā bija tā, ka arī satraumē plecs, varbūt arī tur rezultāts izpalika, bet Polijā, es domāju, varam būt kaut cik apmierināti, kaut arī varam arī augstāk tikt. Nu jā, protams, mēs vienmēr varbūt augstāk, bet teiksim, tāds plus jau tāds ir, kad mēs arī gan Amerikā izcīnījām kvalifikācijā divas spēles, tikām pamatturnīrā, un jā, un tad Haralds satraumē plecs, un līdz ar to mums gāja grūtāk. Bet Polijā mums bija valkārda, un bija liels atbalsts no Latvijas līdz, un tas mums palīdzēja, un mēs tiešām nospēlējām, teiksim, virs savu vidējā līmeņa to turnīru, un nepaveicās, ka pēdējā spēle bija tieši ar Mājiniekiem, kur viņiem bija vēl lielāks atbalsts, jā, bet esam, teiksim, vispār esam daudz maz apmierināti ar to, kad mēs vismaz virzamies uz priekšu un kaut kas notiek. Vai varētu teikt, ka tagad jūs pāris ir kļūst tāds stabils un tuvākajā laikā nav pārmaiņas gaidāms? Jā. Jā. Labi, tu, puiši, paldies. Turpināsim otrajā ar otro daļu pēc ziņām. Jā, bet jāsaka, Jauni pasiec, kas notiek basketbolā. Trešā ceturtdaļa noslēdzās 61-60. Šobrīd ir sākusies pēdējā ceturtdaļa, un mēs esam 61-63. Tā kā Grieķi jau ir pagūvuši divus punktus mums paspēt priekšā. Iedomājies, kāds spraigi notikumi uz laukumu tur lielā, ne? Viens izrāviens Latvijai, viens izrāviens Grieķijai, un viss izšķirās pēdējā ceturtdaļā. Nu neko, ceram uz to labāko basketbolā, lai gan divas minūtes ir palikušas līdz spēles beigām. Turpinām sarunu ar par volejbolu varunās, un nerunās par basketbolu šodien. Tieši tā atgādināšu, pie mums viesos ir Mārtiņš Pļaviņš un Haralds Regža, Eiropas spēļu uzvarētāji pludmales volejbolā. Tieši par Eiropas spēlēm runājot, puiši, šogad kļuvāt par pirmajiem Eiropas spēļu čempioniem. Kā kopumā vispār vērtējat šī turnīra līmeni?
īstenībā mēs necerējām, kad uzvarēsim, jo bija ļoti veiksmīgi spēlējušie itāļi, kas bija Grand Slamos vairākas reizes tikuši četriniekā un it kā viņi bija favorīti, bet bija liels karstums un tur karstums darīja savas lietas un viņi nemaz netika līdz tam Final Four, tā kā teiksim, ka tās Baku spēles bija pārsteigumiem pilnas un mēs esam ļoti priecīgi, kad mēs viņus uzvarējām un iegājām vēsturē kā pirmie uzvarētāji. Kā no varbūt organizatoriskajiem jautājumiem viss bija kārtībā? Ņemot vairāk, ka tomēr tās bija pirmās spēles un tas nav tā kā pasaules čempionāts, kurš jau rīkots gadu no gada. Nu, viņi vairāk mēģināja kopēt olimpiskās spēles un viņiem tas ļoti labi izdevās. Katrā gadījumā mēs bijām, nu personīgi es ļoti apmierināti ar to, kā tur viss tika norganizēts un viss tās infrastruktūra un viss kopā. Man ļoti patika. Vai izstāstot, ka turnīrs nākotnē varētu piesaistīt plašāku pārstāju loku un arī varbūt spēcīgāku dalībnieku sastāvu vēl spēcīgāku? Nu, teiksim, vēl spēcīgāks būtu, ja tās spēles būtu paziņotas laicīgāk, pirms pasaules kausas kalendārs tika laists. Bija paralēli Grand Slams, līdz ar to tad skaidrs, ka Grand Slamā var izcīnīt punktus uz olimpiādi. Baku spēlēš plumās volejbolā nevarēja. Tas nozīmē, ka pēc 4 gadiem būs noteikti spēcīgāks, viss labākie būs. Organizatori jau noteikti jau ir pieteikušies un cik esmu dzirdējis un tā kā šitās nebija pirmās un pēdējās spēles, tā kā viss būs nākotnē. Nākamgad gan jau, ja būs uzaicinājums, tad jau arī brauksiet? Protams, mēs visur, kur būs iespēja, spēlēsim un jau augstākā līmenī jau labāk. Atgriezāties no Sočiem, tagad piedalījāties arī Latvijas čempionāta fināla posmā, tur gan finālā nācās piekāpties Finsteram un Točam. Vai tajā spēlē nebija iespējams cits rezultāts vai tas vairāk uz nogruma fona? Nē, nu, nogurums, nu, kas nogurums? Nogurums tas tāds atrunas, bet, protams, ka varēja būt cits rezultāts un tam arī vajadzēja būt. Protams, kad mēs apsveicam, jā, jaunos Latvijas čempionus, bet mums tāda sajūta iekšēji, kad mēs paši izlaidām uzvaru, jo tas viss bija mūsu rokās un varbūt tas, kad pēdējā laikā bija daudz spēles, kaut kur sasteidzām, kaut kur muļķīgi nospēlējām, kaut kur vajadzēja varbūt minūtu paņemt. Nu, tādas niansītes un īstenībā, jā, kā jau es teicu, mums tā sajūta, kad izlaidām. Bet, nu, mums būs iespēja noteikti ar viņiem nākošu gadu revanšu paņemt, varbūt kādā turnierā iepriekš, tā kā sports ir sports un šoreiz viņiem paveicās, mums ne, un gaidam nākamo gadu, nākamo finālu. Harald, kā varbūt tu vērtētu, kāds līmenis šogad bija Latvijas čempionātā? Es jau noteikti startēju ar iepriekšējos čempionātos, varētu tā salīdzināt. Jā, es domāju, visi stiprākie pāri arī bija. Tāpat Latvijā izņemot, protams, Samēlo un Šmēdiņu, kuri bija Sočos. Es domāju, ka ļoti labs turnīrs bija un jā, pāri arī labi bija. Salīdzinot citiem gadiem spēcīgāks, mazāk spēcīgs? Es domāju, man liekas otrais spēcīgākais Latvijas čempionāts bija. Un kā vispār ir pludmales volejbola attīstība Latvijā? Kā jums liekas, pludmales volejbols kļūst populārāks un varbūt kas par to liecina vai kas par to neliecina? Es domāju, viņš viennozīmīgi kļūst populārāks un ja, teiksim, mums amatieru līmenī viņš jau ir ļoti populārs, kad visas hales ir piepildītas ziemā un visi brauc uz nometnēm ārzemēs un kas nav lēts prieks un cilvēki grib nodarboties ar pludmales volejbolu gan vasarā un ziemā, tad pēdējās tās vēsmas ir tādas, kad arī ne tikai amatieru līmenī notiek progress arī kaut no augstākā līmenī, jo ir dzirdēts, ka ziemā varētu būt posmi iekšā zālē, kur var spēlēt pilnīgi visi, nu profesionāļi un noteikti komandas no ārzemēm tiks uzaicināts un balfons tiks attiecīgi pacelts līdz Latvijas čempionāta līmenim un tas jau liecina par to, ka pludmales volejbols ir ar plašiem soļiem iet uz priekšu un tas ir tikai apsveicami un paldies visiem entuziastiem, kas atbalsta, kas rīko kaut ko tādu, lai viss notiktu. Varbūt ir kādi iemesli, varbūt kas traucē pludmales volejbola attīstībai, haļu trūkums? Ne, haļu trūkums, ne, mums ir trīs hales, kas savā starpā konkurē un tas ir ļoti labi.
Un varbūt uz doto brīdi ir tā, kad mums tas pludmales volejbols un klasiskais volejbols tomēr ir kā, teiksim, ir divi sporta veidi, bet Latvijā viņš ir vairāk kā viens, un līdz ar to šādi un tādi ir neapmierināti viena puse, šādi un tādi otra puse, un bet, nu, bet ir kā ir, un es joprojām uzskatu, ka ir progress ir notiek, un attīstības līmenis laiku uz augšu, un tas ir tikai laika jautājums, līdz mums arī ziemā būs spēcīgs Latvijas čempionāts. Principā tikai jaunajiem jāiet un jāspēlē, un tad jau līmenis tikai augs. Nu, jā, protams, daudz jātrenējās jāspēlē, un jātrenējās tāpat kā trenējās vispārējā pasaulē, un viņi to dara katru dienu, un ja jaunie grib kaut ko sasniegt, kaut ko tādu pašu, tad viņiem jādara tas pats un varbūt pat vairāk. Jūsu mājaslapā norādīts, ka jūs atbalsta Latvijas dzelzceļa Cargo, Loka, Asics, Bioderm un citi. Vai jums ar šo finansējumu, ko piešķir šīs kompānijas, pietiek, lai jūs optimāli varētu sagatavoties sezonai? Uz doto brīdi, jā, mēs esam ļoti pateicīgi visiem, kas mūs atbalsta, un cerams turpmāko sadarbību arī nākotnē. Un, šim olimpiskajam ciklam mēs esam, teiksim, nodrošināti? Nu, neteiksim nodrošināti, bet mums ir viss tā saplānots. Es domāju, kad mēs teiksim, nevar teikt izdzīvosim, kad mēs sagatavosimies un piedalīsimies visās sacensībās. Un paldies arī jāsaka Olimpiskajai komitejai, kad mēs esam iekļauti top 50 programmā, kur arī ir papildus atbalsts. Un tā kā mēs varam gatavoties par visiem 100% un tikai domāt par to, Kā progresēt un kā parādīt pēc iespējas labāku rezultātu vasarā. Vai sponsors Kaisa varbūt jums ir mainījies pēc Eiropas spēļu iegūtā zelta, vai arī nav neviens jauns sponsors tagad parādījies? Nu, mums jau pēc Eiropas spēlēm bija tā, kad mēs it kā domājam, kad nespēlēsim, ka tas bija vienīgais turnieris šogad. Mēs kā dzīve bišķi pamainījās un esam atkal kopā. Bet ar sponsoriem ir tā, ka sezonas laikā ir grūti piesaistīt, tas vairāk ir darbs ziemā, un tagad ziemā mūsu mērķis ir teiksim, noturēt tos pašus sponsors, kas mums bija. Ja kāds pienāks klāt, jā, mēs būsim ļoti priecīgi, bet nu, mēs noteikti strādāsim ar sponsoriem, lai varbūt ne uz nākamo gadu, jo ar nākamo gadu nekas nebeidzās mūsu karjerās, mēs arī turpināsim tālāk. Līdz ar to tas darbs ar sponsoriem ir tāds tā kā ilgtermiņa projekts, un tur visu laiku ir jādarbojas. Ar sponsoriem ir kā viss kārtībā, bet vai ar pludmales volejbolu vispār Latvijā tādā līmenī, kādā spēlēt, jūs var nopelnīt? Mēs to mēģinām izdarīt, bet nu, pieņemsim, kad mūsu pirmais pāris noteikti droši varētu atbildēt jā, jo viņi pa zelta medaļas izcīnā un startē ļoti veiksmīgi, un es domāju, ka tur viennozīmīgi, bet var jau nopelnīt, nu, nopelnīt, ko kāds saprot vārdu nopelnīt. Katram ir tā sava tā dzīves, tā uzstādītā laktiņa, tā kā. Bet varbūt, ja salīdzinātu pludmales volejbolu, cik vienā sezonā var nopelnīt klasiskajā volejbolā? Latvijā? Pieņemsim Latvijā. Ja spēlē Latvijā, nu tur es uzskatu, ka, nu reku Haralds piemērs, nu zāles volejbolu vairāk nespēlēs pēc šīs sezonas, un tāpēc, kad ja ir sasniegumi pludmales volejbolā, tad Latvijas, to, ko var nopelnīt Latvijā, man liekas, tas nestāv klāt. Jo man liekas, ka tie sportisti, kas nodarbojas Latvijā ar volejbolu, viņi, tas ir tā kā, nu viņi, varētu teikt, izdzīvo. Viņi neko nevar sevi iekrāt. Tad pludmales volejbolā, ja tu labi spēlē, tad var kaut ko arī sāk domāt par iekrāšanu. Un citas zemes, kurās varbūt varētu arī kaut ko vairāk nopelnīt, tā ir Turcija vai Itālija, vai kur tas varbūt būtu? Domā, klasiskajā volejbolā? Noteikti Turcija, Krievija, Itālija, Polija. Bet man liekas, visur tikai. Tagad ļoti, ļoti Eiropā var jau diezgan labi nopelnīt. Krievijas pilsētā Sočos izcīnījāt uzvaru kontinentālā kausa 4. Kārtā, un nākamajā gada jūnijā cīnīsieties tad par vēl vienu vietu uz Rio. Vai ir vispār zinājumi jūs pretinieki, un kādas par iespējas kvalificēties Rio? Kā jums izstāst? Nu, iespējas ir lielas. Mēs esam finālā, ļoti daudz komandas ir, teiksim, atkritušas, un fināls būs pēc tam, kad jau būs noteikts tas top 16, kuri nevarēs spēlēt tajā finālā. Līdz ar to visas komandas būs, teiksim,
es uzskatu, būs mums par spēkam. Vienkārši ir kārtīgi jāskatavojas tieši uz to nedēļu un jābūt, teiksim, tajā labākajā formā un viss ir mūsu rokās. Runājot par grupām, grupas vēl nav izlozētas, noteikti, kad grupā mēs nebūsim tiešām no favorītiem, tā kā nāksies ar kādu spēcīgāku valstu apspēlēt, jo bija valsts, kas kvalificējās jau pavasarī, tad mēs to izdarām tikai rudenī, līdz ar to mēs būsim tā kā tas otrais ešalons, bet es domāju, ka tas neko nenozīmē, kad 16-niekā tur būs, tur teiksim, viss sāksies no nulas un tā kā kvalificējās tikai viena komanda uz olimpiskajām spēlēm, tad ja mēs būsim gatavi tam, tad mēs to izdarīsim. Bet iespējas tamēr ir? Protams, iespējas ir lielas un es uzskatu, kad mums, teiksim, tā otrā un trešā komanda, kas piedalīsies Kaunajā kausā, kad ir pietiekami spēcīgs, lai to izdarītu. Volejbolā jau, viņš ir Mārtiņš, uzskatu, tu jau sasniedzi ļoti daudz bronzas medaļu tomēr olimpiskajās spēlēs, tas ir reti, kurš to esi sasniedzis, un varbūt vai ir vēl kādi mērķi, par kuriem skaļi drīkstas runāt, piemēram, Haralds, tev varbūt kā mazāk pieredzējušam pludmales volejbolā. Es domāju, vislielākais mērķis var būt tikšana uz olimpiskajām spēlēm, un tagad, es domāju, tas mums arī galvenais, kā arī labi spēlē turnīros Grand Slamos Openos. Un kā tev, Mārtiņ? Jā, es noteikti olimpiskās spēles, tas ir galvenais mērķis, kas uz doto brīdi mums ir, bet kā jau Haralds teica, mēs gribu, lai mēs atrodam to kopīgo valodu uz laukuma un pēc iespējas labāku, lai mēs varam veiksmīgi spēlēt visu laiku Grand Slamos pamatturnīrā un tas, es zinu, ka tas mums ir pa spēkam, vienkārši varbūt tā bišķiņ vairāk laika vai kopā treniņos un un tad izdosies. Jā, tad, kad tas izdosies, tad es domāju, tad visi tie pārējie mērķi būs teiksim, pakārtoti. Labi, paldies, puši, novēlījums veiksmi ne tikai Latvijas laukumos, bet arī Rio kvalifikācijā, un tad lai izdodas arī redzēt jūs Rio. Paldies. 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 Radio Rings vēl turpinās pāris minūtes, Jāni. Jā, mēs esam sazvanījuši VF Rīga padomas priekšsēdētāju Edgaru Jaunupi. Sveiks, Edgar, vai mūs dzirdi? Sveiks, jā. Noteikti, es sakoju tagad ar līdz Latvijas izlases sniegumam arī tagad pēdējā spēlē pret Grieķiju. Kā vērtēji līdz šim iespēto? Vai parādītās sniegums? Nu, es biju pie brīdīs pieminekļa un skatījos spēli šeit, un es pat noklausījos tavu kolēģu īsā sarunu, un es jau pievienojos. No spēli kā pa kalniem, skaidrs, es arī biju viens no tiem, kas kaut kādu mirkli bija pilnībā droši, ka vai tā iekšējā sajūta bija tāda, ka uzvarēs, un visā ar rokā ir, un mēs esam tur kaut kādu tur tā, tiešām fantastisku sasniegumu jau izcīnījuši, tur piektā, sestā vieta. Dimžēl, nu tāds ir basketbols. Skaidrs, ka tur priekšā tie džeki, kas nāk ārā, tie no teiksim tā, tas pats pa nulis ne no tādām situācijām vien savus klubus ir vedu šārā, piemēram, Eirolīgas finālā pret Maskavas CSKA, viņam arī bija situācija 4. ceturtdaļā, minus 18 un beigās Olympiakos ar plus 1 vinnē un iegūst Eirolīgas titulu. Tā kā, nu, pretī bija tādi puiši, kas un tādi džeki, kas ar tādām situācijām ir tikuši galā, un arī šoreiz ierādīja, kad, zināms, meistarības brīdī, līmeņa sasniegšanas brīdī, tas tev ir pa spēkam. Žēl, ka šoreiz mēs bijām tie, kas zaudējām, bet ko darīt. Klau, Edgar, kādas emocijas un vispār tur pie brīvības pieminekļa notika spēles laikā? Kas man ļoti iepriecināja, kad cilvēki, nu, tiešām nepadevās un neatmeta roku, bet līdz pēdējiem jūtu līdzi un cerēju un zināju, ka, nu, pat, ja mēs zaudēsim šodien, mums rīt ir vēl viena spēle, un tā rītdienas spēle būs no fināla vērta, jo uzvarētājs iegūs kvalifikācijas iespējas Rio, zaudētājs paliks bešā, nu, tas tā kā īstā finālā, jā, pirmā vieta maksā visu, un otrā vieta ir tāda dažreiz pat lielāka vilšanās nekā trešā vieta, jo tas turnīrs beidz ar zaudēm. Tā kā mums rītdien faktiski tāds mazais fināls. Latvijas izlasē rītdienas spēle, jā, bet arī VF Rīga ir sākusi gatavošanos jaunajā sezonā pārbaudes turnīra Altā, trīs spēlēs, gan trīs zaudējumi. Kā vērtēt pārbaudes spēlēs iespēto? Es domāju, ka nu, tā ir man tā dziļa iekšēja pārliecība. Pārbaudes spēles ir informācija trenerim par to, kas no tā, kas ir treniņos strādāts, iecerēts, kas strādā, kas nestrādā. Skaidrs, ka mēs spēlējam ar izteikti nepilnu sastāvu. Mums nav divi izlases spēlētāji. Mums nav viens no leģionāriem ļoti, kas spēlēs ļoti būtisks lom. Viens mazais spēlētājs Jakovičs traumēja. Tā kā mēs spēlējam ar nepilnu sastāvu, tiešām uz doto mirkli iemēģinām pāris treneri ieceres, lai skatītos, kā tas varētu strādāt. Es domāju, šīs pārbaudes spēles nenozīmē neko no tādas komandas potenciāla viedokļa. Bet, protams, ka pārbaudes spēles uzrādīt problēmas, un ar tām problēmām ir treneri štābā un arī spēlētājiem jāspēj tik galā. Jā, tā kā tikai tas, ka problēma ir nokoncentrēta, vēl nenozīmē, ka ir gatava recepte un risinājums. Es domāju, ka darbs turpinās un uz
pašām septembra beigām, oktobra sākuma, kad mums sākās gan Latvijas basketbola līga, gan startautiskais turnīrs VTB vienotā līga. Es domāju, ka mēs būsim gatavi un konkrēti spēj. Vai bija varbūt kāda spēlētāja, kas patīkam pārsteidz? Man ir personiski tiešām patīkam pārsteidz jaunie spēlētāji, ja? Gan Raimo, gan Vilde. Un tā ir, es domāju, tās ir labas ziņas, ka spēlētājiem ir iespēja. Nu, tur nav kaut kāda garajā galā spēlētāja, kas izlūtē, tam līdzīgi, un ir tā iespēja. Pat par tādām komandām kā Lietuvas Vīks ir uzgādīt ļoti cieņiem sniegumu. Tas man pat ir ļoti labi. Jaunie Latviešu spēlētāji parādīs sevi, es teiktu, no labākās puses. Mm-hmm. Esat piesaistījuši septiņus leģionārus. Vai jums neliec, ka šis skaits varētu būt par lielu, ņemot vērā, ka web spēlē LTB un VTB? Nu, atkal, ko nozīmē par lielu vai par mazu? Nu, mēs veidojam konkurētspēju komandu, kurā ir liela loma latviešu spēlētāji tādam sešniekam, septītniekam, kuriem tiešām uz katru viņu pozīciju ir konkurents, kurš ir leģionārs, ja, un lai izcīnītu vietu sastāvā, nu, būs pirmām kārtām jāizkonkurē šajā mikromačā. Vai jauniem latviešu spēlētājiem varbūt nav jāuztrauc par spēles laiku, neplānojot viņus varbūt aizsūtīt kaut kur uz īri? Atsevišķi jaunie spēlētāji visticamāk būs piemēram, pļaunieki jau mēs esam izīrējuši Jelgavai, skatīsimies, kā būs, nu, kā treneris redzēs tālākos risinājumus, bet mēs šogad, tā ir tiešām treneris redzējums, treneris nāk no Spānijas. Spānija ir valsts, kurā ir ļoti daudz leģionāru vietējos klubus, bet Spānijas izlasē ir ļoti augsts sasniegums starptautiskos turnīros. Kāpēc? Tāpēc, ka ir visu laiku konkurence. Nevienam Spānim, ja, nav tāda citēja sistēma kā Krievijā, kur atvēlēs Krievs, tev jau ir garantēts spēles laiks uz laukumu, jo vienkārši ministrija pieņem lēmumu, ka tik un tik Krievs spēlētājiem ir jābūt katrā spēlē uz laukumu. Šis ceļš ved uz to, mēs redzam, kāda situācija. Krievs spēlētāji ir stipri pārvērtēti, nekur pasaulē viņi nav vajadzīgi, bet tie savī mājās saņem ārkārtīgi liels augsts, un Krievijas izlasē sasniegumu nav, ne hokejā, ne basketbolā. Mēs ejam pretēji ceļu, mēs ejam tiešām ceļu, kur latviešu spēlētājiem būs jāizkonkurē. Viņam tik dot iespēju, bet viņam sava vieta būs jāizcīna, tā nepienāksies tikai tāpēc, ka tev ir Latvijas pasis. Vai Vefs sev ir uzstādījis kādus mērķus nākamajai sezonai? Nākamajai sezonai mērķis mēs uzstādīsim burtiski no tā formālo to procedūru iziesim cauri faktiski šī sezona šīs nedēļas laikā, pašā nākamās nedēļas sākumā vēlākais, un nākamās nedēļas beigās būs presa konference, kurā mēs arī un galvenais treneris šos mērķus arī publiski izziņosim. Bet tas visticamāk varētu būt LBL tituls un VTB playoffi? Nu, teiksim tā, katrā ziņā noteikti nemazāk. Piecīgāk mūsu mērķi noteikti nebūs. Labi, Edgar, paldies par sarunu, lai jums izdodas gan LBL tituls, gan VTB playoffi. Paldies, un es domāju, ka bet šobrīd vissvarīgākais, lai rītdien Latvijas izlasē. Jā, tieši tā, un Latvijas izlasē ir Rio. Izcīnīt iespēju nākamgad spēlēt Rio kvalifikācijas turnīrā. Jā, tieši turamīgs, tā, turamīgs. Paldies, Edgar. Turamīgs, paldies, laimīgāt. Tas bija VF Rīga padomas priekšsēdētājs Edgars Jaunups. Nu ko, Radio Rings principā ir izskanējis vēl tikai punkts uz i. Jā, vēl vajadzētu arī nedaudz saderēt, kaut ar Niks nav uz vietas, bet derības turpinās. Jūs ar viņu esat tur aizkadrā sadarējis. Facebookā. No, kāds ir derības? Kas tur ir? Tātad šonedēļ mēs ar Niku darām, vai Latvijas basketbola izlase iekļūs Rio spēļu kvalifikācijā, kas tieši rītā izšķirsies, tātad izcīnīs 7. Vietu Eiropas čempionātā. Es saku, kad izcīnīs, Niks saka, kad nē. Tad nu, mēs esam sadarējuši, un jāatgādina, ka pagājušajā nedēļā mēs sadarījām, vai Latvijas basketbola izlase iekļūs Eiropas čempionātu 4. Finālā, un redzam, kā iekļuva. Es atguvu vienu uzvaru, un tagad rezultāts ir 1-2, joprojām gan man par sliktu, bet nu, redzēsim. Vēl šodien un vēl pēc tam nākamnedēļā ir vēl viens derības, un tad jūs... Nākamnedēļ, un tad zaudētājs, ko tad ar mēnešu zaudētājs, basketbola aizsardzības stājā, viņam būs jānoiet no brīvības pieminekļa līdz Latvijas radio ēkā. Ļoti fiziski grūts uzdevums, un tad jau redzēsim, kuram tas būs jāveic. Nu ko, Jānis Asārs bija šeit, nākamnedēļ tiekamies, pilnā sastāvā šeit Radio Ringā Niks Gaigalietis būs atpakaļ no braucieniem pa ārzemēm, un tad nu Radio Rings būs atkal ierindā no 6 līdz 7:00. Paldies, Jāni, un čau! Čau! Tu klausies 5 LV!